Tuvojoties pašvaldību vēlēšanām, panorāmā turpinām sižetu sēriju par Latvijas novadiem. Šoreiz devāmies uz Mērsragu. Ieguvis lielāku patstāvību atdaloties no Rojas novada, Mērsrags sevi pieteicis ar ambiciozajiem projektiem vidas uzlabošanai. Pašreizējā novada domas vadības sola to turpināt arī nākamajā sasaukumā, taču opozīcija uzdod jautājumu, cik tas maksā un vai iedzīvotājiem maz var to atļauties. Noskaidrot situāciju devās Liena Baris Sermula. Atšķirībā no vairuma citu novadu, kuru pašvaldību vēlēšanas pēdējo reizi notika pirms 4 gadiem, šeit Mērsragā tās pēdējo reizi bija pirms 2,5 gadiem. Tas tādēļ, ka tolaik tika pieņemts lēmums atdalīties no Rojas novada un šodien šeit secina, tas acīm redzot bijis pareizi. Kopš vietējie te paši saimnieku un pieņem galvenos lēmumus, Mērsrags kļuvis sakoptāks, stāsta iedzīvotāji. Izveidots informācijas centrs, tiek atjaunota skola, sakārtota meliorācija. Šobrīd Mērsrags ir ļoti pārvērties, viņš tiešām zaļumu plaukst un ir kārtība. Es domāju, ka jāturpina uz priekšu. Krievu laiku un Vācu laiku pārdzīvot es esmu. Un kā tagad Latvijas laikos? Nu, ļoti labi. Patreiz ļoti labi. Es jūtu, ka iet bišķiņu dzīvi iet uz augšu, neteiks bišķiņu daudz. No nākamā domes sasaukuma iedzīvotāji gan sagaida, ka iesāktais tiks turpināts, jo arī nepadarītā vēl daudz. Tie ceļi vēl jāpalabo. Kur ir tie trakākie? Trakākie, tie pateicini centrā drusciņi, nu, kā saka, no tās pusītes, kad iebrauc. Nu, varbūt varētu būt labāk, vai ne, bet viss uzreiz jau nevar tā pamazam, jo viņi kaut ko te dar arī. Bezdarbs Mērsragā ir neliels 5-6%. Novada ekonomiskās aktivitātes pamats ir osta, kurā darbojas daudz uzņēmumi un darbs vietējiem lielākoties ir zivju rūpniecībā. Arī Dīna, kas šeit dzīvo visu mūžu, viņa saka, no tuviniekiem visi Mērsragā darbu atraduši. Pat es strādāju zivrūpniecībā, mazā tādā. Lielajā cehā, nē, man te pat netālu kaimiņos ir, bet tā, ka tos zivnieks tagad tā diezgan laikam gremdē, mazos uzņēmumus, tā nu, ir tā kā ir, ir darbs, nav darbs, bet nu, sūdēties nevar, galvenais kā pie mājām. Konkurence novada pārvaldībai te nav liela. Vēlēšanās kandidēs divas partijas, mēs Mērsraga novadam un demokrātiju visiem. Uz 13 vietām pretendē 23 kandidāti, arī pašreizējais novada priekšsēdis Lauris Karlsons. Viņš Mērsraga izaugsmi skaidro lielā mērā tieši ar pašnoteikšanos. Divu gadu laikā pēdējo ir izdevies piesaistīt Mērsragam nekad nebijušu Eiropas fondu līdzekļu apjomu. Un, teiksim, ja to mēs runājam par naudu, tad plus mīnus tā pusmiljonas kaut kur latu gadā, ja, kas nu, nav tālu no mūsu pašu budžeta faktiski, vai ne? Ja, ja mēs varam paskatīties tikai dažus gadus uz apakaļ, tad tā bija precīzi nulle gadā. Ja? Nu, tas šais gados ir noticis. Ko tas nozīmē iedzīvotājiem? Iedzīvotājiem tas nozīmē tiešus iegūmes nu, infrastruktūra. Iesākto viņš sola turpināt pie kanāla izveidot laivu piestātni, ierīkot sporta zāli un stadionu. Viņa konkurents pašvaldību vēlēšanās Roberts Šiliņš gan aicina grandiozos plānus vērtēt piesardzīgi. Šiliņš saka, skaidrs, ka cilvēki ir apmierināti, taču viņi nezina, ko tas maksā. Ar jau esošiem kredītiem, kad nu, diez vai mēs tuvākā laikā to vienkārši, pat ja būtu iespēja, varētu atļauties, jo vienkārši tās saistības, kas jau mums tagad ir uzņemtas, būs jāmaksā ne tikai bērniem, bet arī bērniem. Viss šie projekti vai vairāk vai mazāk, tiksim, nu, tas tiek veidots uz parāda, jo ja mēs paņemam tīri savu naudu, kas ienāk no iedzīvotā ienākuma nodokļa un zemes nodokļa, nu, tad viņa jau nemaz tik liela nav. Gada budžets Mērsragā ir ap 1,5 miljonu latu. Šiliņš norāda aizņēmumi, kas ņemti līdzfinansējot daudzos projektus, ir ap miljonu. Viņa prāt arī esošos projektus varēja realizēt labāk. Šobrīd pozīcijas un opozīcijas attiecības domē gan esot tādas, ka maz ko varot ietekmēt 10-3. Kāda būs situācija nākamajā sasaukumā šobrīd ir grūti prognozēt. Iedzīvotāju noskaņojums gan liek domāt, ka varas maiņa visdrīzāk šeit nav gaidāma. Liena Barise, Sērmulīvans Milovs, Latvijas televīzija.